Mani sauc Anna Stankieviča. Es esmu Daugavpils pilsētas invalīdu biedrības priekšsēdētāja, arī invalīdu ar kustību traucējumiem biedrības priekšsēdētāja. Šogad pieteicu cilvēku gada balvas palīgs nominācijai. Tas ir cilvēks, kurš visvairāk atbilst tam. Jo gadu garumā es pazīstu šo cilvēku vairāk kā 13 gadus, un es nekad neesmu redzējusi, ka cilvēks kādam var nepalīdzēt. Pat pie tramvaja pieturas, pat tramvajā vai kaut kur citā transportā, viņš redzēs, ka cilvēkam vajadzīga sēžvieta, ka viņam vajag nosēsties, viņš pats pieies, pats pateiks, ka nāciet, es jums palīdzēšu. Cilvēks palīdz katram cilvēkam ar invaliditāti, ja viņš redz, ka viņš pārvietojas ratiņkrēslos. Viņš palīdzēs pāriet trotuāru, visas barjeras. Mums viņš ir, es nezinu, kā mūsu rokas, acis, kājas. Tā es varu pateikt par šo cilvēku. Jā, un es gribētu, lai cilvēks paliek aktīvs, lai viņam būtu stipra veselība un lai viņš ar tādu atbildības sajūtu darītu tālāk to darbu, sirdsdarbu. Viņam tas ir sirdsdarbs. Gribētu, lai tāds arī viņš paliek.